meklējot jaunos darbiniekus savam uzņēmumam, vispirms, protams, mēs skatāmies uz iepriekšējo darbu pieredzi un sasniegumiem. Taču bez uzmanības nepaliek arī iegūtā izglītība. Šobrīd iegūt augstāko izglītību nav sarežģīti arī pastāvīgi strādājot. Tā, piemēram, Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmija piedāvā studijas vairākā 20 dažādās programmās nepilnu laiku klātienē, vakaros vai sestdienās, kad viegli mācības apvienot ar darbu. Kas vēl būtiski, ir samazināt arī studiju maksu un atvieglot tās nomaksas kārtību. Izmantojiet to, tas viss jūs nākotnē. Studē nepilna laika klātienē savienojot mācības ar darbu. Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmija. www.rpiva.lv